Tāds mini klusums bija un aiziet, sākās cīņas. Šeit izstās diezgan tāds pārvaicināšs, Normunds nepadodās, lauž cauri. Vai tas bija āķis? Bija tu uzvarēji? Es tikai redzu Normundu lielo muguru, bet šeit es viņu mēģinu locīt nost. Opa! Nu nav, jā, es redzu! Kas par palmu tur bija? Uš, opa, davai! Kandrīs!